Nu, labi, sveiki, Inta. Sveiki, Sārma. Jā, prieks, ka esi atnākusi paciemoties pie maniem. Es esmu iesākusi tādu lietu, es kādreiz, kad mācījos, nu, varētu teikt, tagad tā ir koledža, kādreiz tā bija proftehniskā skola. Tad mums bija tāds žurnālistikas saucamais, nu, bloks, jā. Kur mēs tā kā paparāci sekojam visam līdzi, kas notiek. Un tad pirmajos gados es biju tas pašs puika, bet pēdējā gadā jau es biju viens no tiem vadošiem. Un tā man skolā parasti teica, tev jāiet vai nu uz žurnālistiku, vai nu uz advokātiem. Un mamma sāk kliegt, ko tu vēl neiedomājies, ja? Un tā es aizgāju par kāvēju. Tā kā bija profesijā lemts. Nu, tagad ir pienācis laikam īstais brīdis, kad es varu izpausties. Jā, Inta, ko es gribēju ar tevi pirmām kārtām pajautāt? Tātad, redzi, es esmu Anglijā, tu esi Latvijā, mēs varam ļoti feini, jā, kaut gan izskatās, ka tu esi kaut kur ārpus Latvijas, man tāda nelaba aiznoma. Bet mēs varam mierīgi sarunāties, jā, un pasaki, kāpēc, nu, es taisni gribu iztaustīt no cilvēkiem to ideju, kas tevi pamudināja strādāt internetā? Pirmām kārtām, paldies par uzaicinājumu parunāt. Tā fons ir tas, kur kādā brīdī labprāt vēlētos šādu sarunu veikt, ka nevis lai, jo šobrīd, jā, tas ir virtuālais, nav reālais. Jā, bet Bet līdz ar to mēs varam iedomāties, kā tas būtu un varbūt vai mēs to vēlamies un ar kādiem līdzekļiem mēs to varam panākt. Un beidzamais tas tiešais, ko jautāja, kā nonākt līdz internetam, nu būtībā diezgan garš ceļš un tāds, jo, ja mēs skatāmies, tad tīkla mārketingu pazīstam, es esmu ļoti sen. aha. Bet tā godīgi atzīstot, ir produktu kompānijas, un lai teikt, ka es būtu ļoti tāds aktīvs partners, nu jāsaka godīgi, esmu bijis ļoti aktīvs klients. Aha. Ilgstošus gadus ļoti aktīvs klients, jo man, nu, skatoties, ka teikt, komanda, nu, nav bijusi tāda, ka ļoti un līdz ar to, bet ar šo industriju, nu, pazīstam, es esmu ļoti, ļoti sen. Un viņi man ir aicinājusi ļoti, bet kaut kā mana profesija, kurā es nostrādāju, viena no manām, kurā es nostrādāju vairāk kā 20 gadus, lika tā piezemēties. Aha. Ja Jo nav es noslēpums, kas bija tava profesija? strādāju, jā, vairāk, nedaudz kā 21 gadus nostrādāju policijā. Opsī. Jā, un līdz ar to tas kaut kā tādu, nu, ieturētu, piebremzētu, un man kaut kā jaukt dažādas sfēras, nu, es kaut kā nepratu to viņu laikam nošķirt. Bet viss notiek laikam, kā tas jānotiek. Nedaudz ātrāk, tagad tu šobrīd es vairs nestrādāju. Šai situācijai piepalīdzēja mums, nu, zināmā situācija pasaulē. Aha, vīrusu Jā. sistēma. Jā, un līdz ar to uz to brīdi es atrodos jau visdienas pensijā. Oh, Un tas pavēra tas. laimīgā, man vēl tālu līdz pensijai. Jā, un tas pavēra nedaudz tādu ceļu, kad laikam darīt to, ko grib, jo mana vēl profesija, kura man ir tuvāka sirdī, un es esmu viņā strādājis salīdzinoši maz, ir pedagoģija. Aha. Es esmu beigusi sporta akadēmiju, un viena no manām specialitātēm ir veselības mācības skolotāja. Jā. Nu jā. Es ar Un šis citu ļoti trešais. daudz skolotājs pārnāk uz mārketingu. To gan es esmu ievērojusi, jā. Nu jā, un līdz ar to tas saruna, tā kā es ilgus gadus biju, nu, var teikt, pēdējo 2 gadu laikā, kad es nomainīju šo te produktu kompāniju, nu, vienu uz otru, tur savu, un es iepazinos, tur arī es iepazinos caur kontaktu. Aha. Es biju kontakti, un tā kā es iepazinos, tur arī jau nodibināju praktiski šos te iestājos caur internetu, varētu teikt, jau, tas bija tāds, un lai es varētu kopā ar savu šo te mentori darboties, būt kā klients, tas ir internetā. No Un jā. viņa, jā, un viņa ir ļoti, ļoti tāda aktīva. Kā es zinu, kad jūs te pozicionējat sevi kā labākos gados,
tad mana mentore ir vēl labākos Vēl gados. labāk. Super. Jā, viņai ļoti patīk. Viņa, tā, kad mēs iepazināmies, viņai teica, nu, man ir tikai 26 gadi līdz 100, tad uz šo brīdi vairs jau ir tikai 24. Un viņa savu šo te aktīvo darbību veica internetu. Un ņemot vērā, viņa arī saprata, ka ir vajadzīga kaut kāda sistēma. Un šo te 2 gadu laikā arī viņa ļoti intensīvi meklē, un būtībā viņa ir atradusi, bet viņa ir atradusi to veidu caur kontaktiem. Nu, jā. Bet man kaut kā, nu, jā, tas kontakti arī, bet kaut kā ļoti daudz iziet šis te telegrams, un man kaut kā arī saista šis te telegrams. Un tā kā jau Nē, nepilns nu, gads. jā, es domāju, ka jebkuram sociālam tīklam ir apakšā kaut kādas sistēmas, kuras tu mēs varam attīstīt, ja? Savā laikā es ļoti intensīvi meklēju priekš Facebooka, nu, tad ar kontaktiem man mazāk vairāk, nu, mazāk bija saistība. Ar Instagram es īpaši nedraudzējos, es nezinu, kāpēc man kaut kā neuzrunāja. Nu, sadraudzējos netīšām, jo mazdēls man ievilka TikTokā. Viņš teica, Dulā Jomē, tur ir jābūt, jā, tur nav variantu. Nu, un, protams, tad, kad es uzzināju, kas ir Telegrams, kaut gan es no sākuma uz viņu skatījos vispār ļoti tā skeptiski, WhatsApps tas ir, to es zinu, Vibers, to es zinu, vēl kaut kāds Telegrams priekš, kā man vēl kaut ko ielikt savā telefonā, tā jau viņš ir pilns, jā. Bet tad, kad es tur, nu, piespiedu kārtā noreģistrējos, jau vajadzēja tiešām priekš tā, lai sāktu strādāt internetā, es sapratu, vau, tur ir kaut kas baigi labais. Tā es arī nonācu līdz Telegramam, jā. Nu, Telegramu es arī esmu, nu, salīdzinoši sen pazīstama. Es viņā diezgan sen, un man ir, nu, tad ir kaut kur jāmeklē, man liekas, gadi 5. O, tad ilgi tiešām. Un man likās, ka es jau zinu, un jo kad kaut ko prasot to vienam otram, un kā viņu sakārtot, ka tur saliktā izveidot šīs te mapītes, jaunie kanāli, un ka tur tiešraids, un man jau likās, ka salīdzinoši daudz, bet tagad, godīgi sakot, pēdējie 1,5 mēnesi vai cik kad ir, liekas, Atklājums. ka jā, kad būtībā nezinu neko, jo viņam ir tik neierobežotas funkcijas un tik daudz cilvēki viņā ir, kad tas skaitlis un, nu, ir, un tas apgūt kaut ko jaunu. Es atceros, mēs vasarā tikāmies Latvijā. Tu man esi tāds, palikusi atmiņā tāds ļoti pozitīvs cilvēks. Un mēs bijām, protams, pilnīgi pa citu saistību, tas nav būtiski. Bet tad jau es sapratu, ka tu esi šajos meklējumos tieši strādāt internetā. Nu, saki man tā, ot, kā tu pati jūti, kā tas ir darbs internetā, vai tev... Kā tev tas asociējās? Vai tev tas asociējās tiešām ar kaut kādu jaunu profesiju, vai ar kaut kādu reālu biznesu, vai tas vairāk tā kā brīvā laika pavadīšana? Un kas priekš tevim tas ir? Ja mēs skatāmies internets, tad ko kurš tur meklē? Ja tu internetā vari tikai praktiski mācīties, tu vari ļoti daudz ko atrast, bet ir jāprot. Jo informācija ir ļoti dažāda, un viņa jāprot ir saprast, atsijāt, un tas, nu, prasa laika. Ir viens, kas iet, kuri mācās. Ir tādi, kuri tikai izklaidēm. Ir dažādi šie te interneti, tas pats TikToks, kurš izmanto tikai izklaidē. Bet ir, kurš ļoti. Diemžēl izrādās, ka tieši biznesam visvairāk izmanto TikTok. Es to nebiju zināju, es domāju, ka tas tiešām ir izklaides variants, bet izrādās, ka tieši biznesam arī viņš ir ļoti vērtīgs. Tikai ir jāiemācās, kā to darīt. Jā, jo, nu, arī TikTokā būtībā es iegādājos arī viens nepārāk lētus kursus, Jā, bet jā, izgāju un, nu, būtībā tas ir ļoti liels darbs, bet tanī pašā laikā es ietrāpījos uz to brīdi, kad sākās šī te visa nestabilā situācija, un tā kā es kursus pirku no Krievijas un jā. viņiem TikToku aiztaisīt ciet, tad man Jā. viņi palika tādā, nu, nepilnīgi līdz galam. Pusgadījā, jā. Jā, pusstadija, un tas atkal kaut kā
hops, kaut kas nost. Bet tālāk, atgriežoties pie šī darba internetā, pat brīžiem liekas, ka viņš ir vēl tāds, nu, liekas, ka tikai neko. Bet lai tu kārtīgi apgūtu, lai tu saprastu un lai tu būtu, tad ar šo darbu internetā, manā skatījumā, tur ietver daudz profesijas. Nu jā, jā. Tur ir daudz, jo, lai tu strādātu internetā, tev ir jāprot arī izveidot, nu, ir jārunā, ir jāprot izveidot kādu video. Tev ir jāapgūst šis te video. Tev ir viennozīmīgi jāprot runāt, ja mēs skatāmies, tā ir kaut kāda runas māksla vai kas. Tev ir jāuzraksta raksti. Tev ir, nu, tā kā šie, un arī tehniskās. Un man liekas, ka darbs internetā, viņš ir ļoti tik plašs un tāds intensīvs. Un ja tu sāc apgūt, un tagad tu esi tikko sācis un pāris mēneši, jā, un tagad hops, es zinu, un es varu, un man izdosies. Tad galva izdosies, pilna, vai ne? Jā, tad varbūt izdosies dēļ savas harizmas, dēļ savas kaut kādas šīs te enerģijas, jā, bet vai mēs varētu teikt, ka tu esi liels tagad, nu, interneta speciālists, nu, paklausoties daudziem, nu, ir vajadzīgs šis laiks iemācīties. Jā, tas ir vajadzīgs laiks. Visam jau mīļā ir vajadzīgs laiks. Es tā kā vienmēr saviem bērniem smējos. Nu, ja cilvēks tagad, man dēls vienreiz smējās, mamma, ja man savos 35 būtu tik daudz enerģijas, kā tavos turpat 50, nu, tad vēl nebija 59, tā 59, to viņi būs 60, ja viņš saka, es vispārībā būtu pārlaimīgs. Es saku, kas tev traucē? Viņš saka, es esmu piekusis, es saku, kā tu domā, es neesmu, es arreizēm esmu piekusis, bet es enerģiju vairāk tieši paņem no šīm jaunajām lietām, ko es varu iegūt, kaut ko darot. Es esmu tas cilvēks, es nemāku lēni iet, man reizēm ir tā, ka man ir pagrūti elpot, un man mamma vienmēr teica, nu, kur tu skrien, tu taču visur paspējis. Nē, man ir jāiet ātri, man lietas jādara ātri, man gribas iemācīties ātri, tikai ir viena niansa, galva paliek vecāka, un vienkārši tas informācijas daudzums, kas jāpaņem, tu nejaudā vairs, bet ir, jā, saproti, ka es esmu sapratus vienu niansi, mēs varam mācīties, tiešām, mēs varam mācīties, mēs varam braukāt uz semināriem, man arī patīk, es vienā seminārā dzirdēju tādu frāzi, kad tātad semināra tūristi. Nu, zin kā, mēs aizbraucam uz vienu, aizbraucam uz otru, tur ir baigais tusiņš, atbraucam mājā, nu, tik darīsim, nu, tik būs, ja, noliekam kladīti smuki plauktā un neko no tā visa nedaram, ko mēs tur esam dzirdējuši. Un pēc kaut kāda mēneša tas pazūd. Un atkal es sāku domāt, kāpēc man nesanāk? Visiem sanāk, man nesanāk, ja? Bet pietrūkst šis te tieši tas, nu, kā saka, tu padarīt, ja? Vienkārši ņem, un tikmēr, kamēr, nu, tā kā dzeni skaļu kokā, apmēram tā, tik darī, ja? Jā, tas ir tas moments ļoti daudziem, un ko es pati arī sev varu atzīt, liekot roku sirds, kad es zinu daudz, bet cik daudz no tā es daru? Jā. Jo es esmu rakstījis arī kaut kur likus kaut kādā rakstā to, kad zināšanas bez darbības, bez pielietošanas, nu, viņas nav, nu, nekā vērts, mēs tikai varam praktiski dot un teikt, vot es zinu, ka ir izdarīts, un tāpēc pēc tā, kur ir izdarījuši pēc šīm te darbībām, kāpēc mēs gribam iet un iet cilvēkiem tiem, kuriem kaut kas ir sanāts, kad viņš apmēram pateikt. Mm-hmm. Ja, mēs gribam redzēt, ja kāds saka, va tas ir forši un super, tad parādi, ja, ka tas ir, nu, tu to esi izdarījis. Ja. Ka vienkārši jau vēl pats neesi, tad vismaz no cilvēku parunāt. Jā, cilvēku. Jā, zini, es varu atzīties, es daudziem to nesāc, bet es varu atzīties, es savā būtībā esmu ļoti, nu, viens no tiem cilvēkiem, kas var teikt, es esmu slinks cilvēks. Es esmu kaķis pēc būtības, kas patīk kaķim, gozēties saulītē, vārtīties gultā, saritināties un tādā, zin, tādā komfortā, tur tā mierīgi tusēties, ja? Un es, kad tā vēroju daudz gadus, kā cilvēks strādā internetā, es tiešām tā vēroju no malas un domāju, bāc, vajadzētu sākt, bet nu kaut kā, nu zini, tā kā, nu, tā kā vajadzētu sākt, bet tā kā negribās, tā kā slinkums,
Un tad, kad es iesāku pusotru gadu atpakaļ ar vienu produktu kompāniju, tā kā centos saprast, ka, nu, jā, nu, jo ir jāsāk kaut ko darīt, es noķēru sev pie vienas drausmīgas tādas atziņas, ko es pat līdz tam nebiju ievērojis. Un es tad sapratu, kāpēc cilvēkiem neizdodas. Mēs imitējam, ka mēs darām. Mēs patiesībā nedarām. Mēs tikai taisām sevi tā kā bīzi. Mums piezvanīja, ka, oi, man nav laika, man tur jāiet, man tur tikšanās, man tur bla, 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 ja, du, du, du. Bet īstenībā, jo tu aizgājies līdz veikalam, apgājies trīs līkumus un atnācis atpakaļ. Un tajā pa to tēmu, kur tev vajadzētu darīt, tu neesi izdarījis neko. Ja? Un tad pēc tam tu tā domā, ah, tas tāpatās, nu nesanāk, tur nav rezultātu, nekas nenotiek. Bet būtībā jau tu nedari, tu imitē to darbību. Ja? Un tad es tā pie sevis domāju, jā, man šķiet, ka ļoti daudziem ir šī problēma, ka mēs vienkārši imitējam darbību, bet mēs nedaram. Mums ļoti grūti sev piespiest, jo ir diskomforts. Ja? Nu, bet darbā, nu, kas ir kā darbā, daudziem jau ir ka problēma, kas man arī nācās ļoti pārvarēt, jo katru rītu cēlos, gāju uz darbu. Nu, ir šī rutīna, kas ir, un tur tu izmanti, nu, lai tev darbā būtu, tev uz tavu darbu ir jāizbrauc, un tu sāc, nu, tur es tev sāc darīt. A, tā, ka tu esi mājās, un darbs internetā praktiski ir no mājām, un tur tev pašam ir jāliek. Jāpieceļās. Jā, un daudzi jau tur pozicionē, tu varēsi no mājām, ja kurā brīdī kaut kad vai kur tādu ar pasniedz ar tādu vieglu, ka nu, tas jau tik viegli, ka nekas jau nav jādara. Jā, Bet vat nekas nav jādara, vat tieši pareizi tu pateici, bieži nekas vien nav vai tā jādara. pozicionē, kad nu internetā, un tas tā izskan tā, ka tev neko, bet te ir visvairāk, un tur ir jāņem palīgā vai nu fizisks kalendārs vēl vairāk nekā Vislabāk ir tiešām tas pats mūsu dienas grāmatas saucamā. Viņa palīdz unikāli. nu, es izmantoju Google kalendāru. À, nu Un arī. es vairāk vecmodīgāk, es to pašu papīra, bet ja es sarakstu tagad, to tiešām sev piespiežu pierakstīt un otrā dienā iziet cauri, ko es esmu izdarījusi un es redzu, ko es neesmu izdarījusi. Pirmkārt, es labāk guļu, ko es esmu ievērojis, jo es arī te skatījos vienu video, kur teica, izņemiet visas problēmas ārā no galvas, salīmiet uz sienas un sašķirojiet, ja, kas ir priekš jums un ko jūs darat priekš citiem. Ja. Un tad, kad es sarakstēju dienas grāmatā, lai cik nebūtu interesanti, ļoti jocīgi sanāk, ka es esmu izdarījis tieši to, kas man pašai tā kā ir visaktuālākais un bieži paliek neizdarīts tas, kas varbūt man nav atzvanījis, varbūt nav ar manim sakontaktējies, jo viņš nav, nu, viņam nav interesi, jā, vai tad būs, vai tad nebūs. Līdz ar to viņš ir palicis maliņā, tas darbiņš, ja. Un es saprotu, ka tas īstenībā jau nemaz nebija mans darbs, ja. Es tur varēju zvanīt, ņemties un darīties un tērēt laiku, bet es toties izdarīju to, kas bija svarīgs man, ja. Tā kā, jā, mēs mācāmies tieši, vat, laikam jau ir tā, ka tā pašdisciplīna visur ir vissvarīgāka. Arī, kad tu aizie uz jaunu darbu, es kā atbraucu uz Angliju, jā, es nezināju neko angliski, nevienu vārdu, skolā bija man trīnieks angļu valodā, un man bija kaut kas jādara istabā, un es neko nesapratu, un man tā housekeeper kliedz, tu esi aizmirsusi slippers, un es saprotu, kas ir slippers, nu kas tie tādi ir pa zvēriem. Un beigās man tā kolēģi pasaka, nu čības taču aizēja atnes. Es izskrienu tajā koridorā un es esmu aizskrējis uz otru pusi. Nu kā jau Anglijā, viss uz otru pusi, saprot. Es aizskrienu un es saprotu, ka es esmu apmaldījusies tajā viesnīcā. Es vairs nevaru atrast to istabu. Un izeju uz ielas, a tur autobus viss iet uz otru pusi, saproti? Es nezinu, kā tikt uz mājas, nevaru atrast, kur ir pietura. Un tagad, kad es to visu atceros, es atceros, man dēls atbrauca uz Londonu, viņš teica, mammu, kā tu vispār te orientējies, te viss ir otrādāk. Ja? Un tagad viņš vispār Londonā tā kā pa savu kabatu, saproti? Tā kā redz, mēs pie lietām pierodam. Bet ko es vēl gribēju tev pajautāt? Nu, saki man, labi, tu strādā internetā, tu tagad neesi tādā darbā, bet nu kaut kam jau tu to dari, tak ne jau tikai tāpat priekš darīšanas. Nu, kas ir tas tavs mērķis, ko tev gribētos dabūt ārā no tā interneta? Nu, labi, es esmu pensijā, un pensija ir, bet kādas te viņas ir? Nu, jā. Kaut gan, nu, jāsaka pensionāri, bet man bērni vēl mācās pamatskolā. Nu jā, jauna pensionāra tu mums esi. Ļoti jauna. Jā, jau Tiem, kam vēl redzīju. nav 100, nu, tiem, kam nav 50, drīz būs Nu šogad, bet. jā.
Nu, man jau vairāk, es saku, man tas laikam tas internets uzdeva tiešām to asumu, ka es beidzot sapratu, ka es gribu tikt projām no Anglijas atpakaļ uz Latviju. Tas man iedeva tādu, kā teikt, spērienu pa pēcpusījām, ka es sapratu, ka es ar to fabrikas darbu nekad nevaru tikt atpakaļ. Es nevaru vairs atgūt savu īpašumu Latvijā, jo nu, viņš ir, nu, ir vajadzīga nauda pretī. Lai kā cilvēks saka, laime nav naudā, bet pamatā, ja pavisam godīgi runājam, ja nav naudas, tā ir pašas nu, nelaimes sakne, teiksim tā. Tūliņā sākās ģimene visādi kašķi, tad nav tas, un sāk pazust vispār iedvesmu kaut ko darīt. Tā kā nu, tā nauda, nu, mēs bez viņas nevaram iztikt. Nu, ir kaut kādā veidā viņa jāpelna. Ir tikai jautājums, cik smagi, vai ne? Nē, nu jau, jo nu, vienkārši teikt tagad, nu... Nu, neesmu sapelnījis līdz šim tā, kad neko nedarīt, bet tenī pašā laikā man tas vecums nu, nav tāds gluži, kad nu, neko nedarīt. Ir tikai brīžiem nesen kaut kā dzirdēju, tā kā radio televizors praktiski neklausos un neskatos, bet kaut kur patrāpījās, laikam reklāmā vai kur, kad izskanēja, pie manikīras es biju. Un tad tur fonā bija par to, kad šaustinās sievietes, 40 gadi ir šausmās. Un saka, ka ja viņas ir šausmās, ka viņām ir 40, kā viņas vēl tos 40 nodzīvos? Nu jā, bet par to ietrun. Es atkal saku visiem tā, nu, zini ko, labi, man tagad tur ir veselības problēmas, vai es muguru esmu sastiepusi, es vairs nevaru nostāvēt pie līnijas. Bet laikam tad dieviņš pasaulē ir, nu, cik ilgi tu vari strādāt, tā kā tāds vecs zirgs, teiksim, atklāt, nu, rupi runājot, ja? Nu, tad, ja tu nesaproti pats, nu, tad viņš no augšas, tad beidzot lika saprast, ja tu nevar rimties, nu, tad vienkārši tu nevar vairs nostrādāt 8 stundas. Jā. Bet cermā es pieļauju, ka stāvēt pie tās letes nav tavs sirdsdarbs. Nē, nu pasar Dievs vai Diediņa. Tieši tā, un līdz ar to, kad ja mēs skatāmies... Sakos tiem zobiem tā. Tieši tā, ja mēs skatāmies no šīta filozofiskā, psiholoģiskā viedokļa, ir tas, ka sievietei sevišķi ir ļoti svarīgi strādāt tas, kas viņai ir sirdī tīkams. Un ja tu dari to, ko tev nav, tad tavs organisms pretojās un līdz ar to viņš gan noveco un gan nedod šo dzīves piepildījumu, viņš nedod arī tos naudas līdzekļus un visus. Un jā, nu tāpēc... kaut ko jau viņš tev iedod, bet viņš tev tiešām iedod tai eksistēšanai, nevis dzīvošanai. Nē, jā, nē, tieši tā, viņš jau nu kaut ko iedod, bet līdz ar to, kāds saka, jau muguru viss savāk nevar to un kā, jā, un cik tu ko stāvēji. Jo līdz ar to tas ir tāds ļoti svarīgais moments, kas arī man bija, man likās, nu, netieši, ka man nepatika darbs, nu, kur es strādāju ilgstoši, es nebūtu tik ilgi nostrādājis, bet man vairāk tuvāk, nu, bija veselības jautājumi, darbs ar cilvēkiem savādākā jomā, tur arī bija darbs ar cilvēkiem, bet tomēr uz tādu pozitīvo vairāk uz cilvēku, nu, izaugsmi ar to, kad ir, nu, ka mums kopā vajag kustēties un, nu, dzīvot veselīgi un darīt un visu, nu, tā, kad, un līdz ar to, tāpēc es biju pie osteopāts arī, nu, man muguras problēmas, nu, sāk parādīties. Un tad viņa, kā liekas, kas tur osteopāts un kāds ar šo, un tad viņa man pajautāja, cik ilgi tu tā domā turpināt. Un es nesaprātu. Nu, par ko viņa runā? Nu, tā, kad it kā, kāpēc, kur kā, jo es dzīvoju veselīgu dzīvesveidu. Nu, man jā. Gan kustībām, gan viskau ko, ka šo, un es domāju, nu, nu tā, kad, bet neskatoties to visu, ja ārēji tu izskaties labi, tu vēl ar kusties vai ko, jā, iekšēji, tas tomēr. Nozīmē, ka tavs iekšējais, un tas ir tas svarīgākais, lai mēs kaut ko sasniegtu, mums ir vairāk, tas ir no tā iekšējā mūsu tā enerģija, ko dodam, un es ceru, ka tagad par šai gada laikā, kad es esmu mājās, un kā man daudz ir teikuši, jā, kad es jūtam manāmi. Mainies, nu, ja? Jā, mainos un mainos uz tādu, nu, pozitīvo pusi, jā, nu tā, jā. Dažādi mainīties. Būtībā vēl viens liels pluss darbam internetā ir tieši tas, ka mēs satiekam ļoti daudz jaunus cilvēkus, un lai cik tas nebūtu interesanti, tieši šajos projektos, marketing projektos, jā, internet projektos, lielākā daļa tomēr tie, kas darbojas, tie, kas kaut ko dara, viņi ir pozitīvi cilvēki. Jo tie, kas ir negatīvi, viņi ļoti ātri aiziet, viņi kaut kā pazūd tā
nemanām. Nu, ja mēs runājam par tīk mārtingu no kompānijām, man liekas, tur vispār lielākoties, Jā. jo viņā jau ir darbs ar cilvēkiem, un ja mēs tā skatāmies, nu, ar kuru ilgi kontaktēsies ar tādu cilvēku, kurš, nu, visu Visāk laiku būs čīksti. jā, čīk, un kas tur no viņa tāpat attālināsies, un man liekas, līdz ar to tā ir tāda industrija, kurā pat īsti, nu, ilgi nenoturēsies tāds. Jo ja tur, lai tu kaut kas veidotos, būtu tā kā, nu jā, Nu līdz ar jā, to. saki man, mēs tomēr esam, nu, pazīstams arī dzīvi tā, ka mēs strādājam kopā. Ko tu novēlētu, pieņemsim, visai mūsu komandai no sevis? Galvenokārt nebaidīties iet un apgūt to, ko nezin, tas, kas ir jauns. Pamazām, pa solītim. Ja arī neizdodas, nu kā man bieži patīk piemērs, nu bērns, kad ir, viņš tā kā piedzimstot uzreiz neskrien. Nu jā. Viņam arī sākumā viņš iemācās noturēt tikai galvu, tad viņš tur sāk sēdēt vai atbalstīties, rāpot un staigā dažlaps ļoti ilgi turēdamies staigā. Un viens Un tad otrs sāk skriet, jā. Jā, neviens nesāk skriet, un ja es, nu, mums komandā, nu, neviens nav ar ļoti lielām priekšzināšanām, Jā. nu, šajā te darbā, ko automatizāciju telegrammā, nu, nav. Nē, Un nu līdz ar... mēs visi iesācēji praktiski, visi Jā. vienādi, mēs visi reizē sākām, jā, pilnīgi, Jā, visi tieši tāpēc vienlaicīgi. nebaidīties un pamazām pajautāt viens otram. Viens uzzin to, otrs ir pamanījis Jā. to, un vienkārši iet uz priekšu, katram ir savs temps. Ja, nu, Ja ot, jā, katram jā, jā. ir lēnāk vai ātrāk, mans temps ir lēnāks, sarmai, Bet tajā pašā laikā varbūt, saproti, ne, pavēl saka, ka tev ir tas ģeometriskais jāsasniedz, saproti, tas ir tā kā tās šūpolis, jā, tu ej, un beidzot tad, kad tev ir tas vajadzīgais, ko tu esi sasniegusi, tad pēkšņi viņš noliecās, un tu sāc tā kā nevis vairs iet, bet skriet, jā, un tad tas viss tas tavs vezums, ko tu esi sakrājis, viņš tev nāk tā kā sniega bumba no aizmugurs, jā, un tad jau viņš gan tā pieredze, gan tas darbs, viņš tev sāk velties pats no sevis, tev jau vairs nav jāpiepūlās, jā. Tā kā es domāju, kad jā, nu, ko es tev novēlu? Galvenais izturību, esi pozitīva, un galvenais, lai viss izdodas, ko es ieplānojis. Jā, nu, Vienkārši, jā. paldies, un es Vienkārši. novēlu, nu, lai pilnīgi visiem mums būtu šī te izturība un izdodas Jā. tas, ko mēs gribam sasniegt. Galvenokārt to, ko katrs grib sasniegt priekš sevīm, jo katram ir savs, jo Nu, tieši tā, nepiepildīsies tieši citas. tā. Lai katram piepildās tas, ko viņš vēlās. Jā, labi, Inti, bija ļoti patīkami parunāt, un līdz nākošajām reizēm, es domāju, ka mēs to varam turpināt tik pa brīdim, padalīties ar to, ko mēs esam iemācījušās, kādas esam sasnieguši sasniegumus, tā kā mums jau visi priekšā. Jā, noteikti ir šis tas, ko vēl var padalīties par Jā. to, kā Jā. klientiem mums ir jāizdomā, kādi viņi ir pašiem. Tā kā Labi, par meitene, to mums tēmu laiks mēs varam. beidzies. Jā. Nu, davai, Nākamā pagaidām. reize Atā, mēģināju. atā. Atā. Čau.